Mani sauc Agnes Paigla, un ir visbrīsnīgākais uzdevums tagad jūs noturēt jūsu uzmanību pirms tieši pusdienām, bet es centīšos ļoti ātri. Ja kurā gadījumā mani kontakti ir prezentācijas beigās, un ja jūs vēlaties, jūs tos varat atrast internetā vai rakstīt savu atalko menedžeru vai tāds ir. Lūdzu, nākošu slaidu. Man kāds ir pārsteigts? Latvēlkom BPO ir Latvēlkom veids uzņēmums, un mēs esam lielajā Latvēlkom grupā, un mēs esam atdalīti tādēļ, ka mēs sniedzam ārpakalpojumu klientiem dažādus, un šodien es izstāstīšu tikai par tiem, kuri varētu interesēt tieši pašvaldības. Un kā jūs redzēt, mēs esam pārstāvēti ļoti daudzās vietās, un ja mēs sadarbosimies ar kādu no jums, un sadarbība būs liela, nekad nav izslēgts, ka mēs varam atvērt savu kolcentru tieši jūsu pašvaldībā, tādējā tiek nodrošina darba vietas. Tātad, pirmais, ko es gribēju pastāstīt, ir SMS pakalpojumi. Liekas ļoti vienkārši pakalpojums, bet es zinu, ka uzņēmumi, piemēram, debitorus, tas ir loģiski katram uzņēmumam, var apzināt trīs veidos, tas ir zvanīt, kas ir dārbi, jo tad jums ir viens cilvēks, kas strādā ar debitoriem, viņam jāmaksā, viņš slimo, viņam jāaizvieto. Tad var sūtīt e-pastus, bet e-pasts ir foršs rīks, viņš nav dārgs, bet ļoti daudz e-pasti netiek atvērti. Un mūsuprāt, no mūsu pieredzes, jo mēs apkalpojam vairāk kā 300 uzņēmumus tieši parādnieku apzīmošanā, caur SMS-iem, tad no mūsu pieredzes SMS ir viens lieliski efektīvs un rezultatīvs rīks, ja vajag parādniekam aizsūtīt ziņu. Ja jūs varbūt esiet sākuši vai vēl sāksiet, ja jūs redzēsiet to efektivitāti parādumu atdošanā, piemēram, nezinu par siltumu vai ko, palielinās ļoti jāsāk uzņēmums sūtīt saviem parādniekiem. Tāpat var sūtīt informatīvu ziņu, jebkurš, nezinu, informācija no vienkārtu iestādes par kaut kādu notikumu, tas viss ir iespējams ar SMS-iem. Laba ziņa ir tā, ka tas ir ļoti lēts pakalpojums, kā jūs redzēt, tikai 3 centi par vienu SMS-u, un nav nekāda abonēšana. Jūs, piemēram, šodien pat vai rīt varat izmēģināt un nosūtīt, piemēram, 1000 parādniekiem, 1-2 sekundes laikā šīs īziņas samaksājot, tas būs 30 eiro, un paskatīties, kāda ir atbildība. Un nav abonēšanas maksas mēnesī, respektīvi, ja jūs izvēlaties, jūs vienu mēnesi varat sūtīt, vienu nesūtīt, jūs sūtīt, maksās arī tikai par izmantojumu. Vai ir jautājumi, varbūt uzreiz par šo? Jo visi baigi aktuāli runājās, es priekšlikums, šo īziņu varētu arī sasaistīt ar Latvēlkom televīziju, tur visu laiku par klientam televīziju varētu parādīties. Ka viņš ir parādījis, jā? Jā, viņš ir parādījis. Starp tiesot, tas būtu divi mēs šāds pie jūs. Bet es varu ieteikt šo risinājumu, bet jūs mēsiet tā, nu patiesīt, vispār nākotnē, ja es plānotu veidot šīs fokusētās reklāmas, tas nozīmē, ka, piemēram, ir ļoti ātri, piemēram, ir pizzērija Rēzekne. Nu, kādēļ man Rīgā vajadzētu zināt par Rēzeknes pizzēriju? Nu, visdrīzāk, ne, bet toties visiem Rēzeknešiem gan. Un tā nākotnē tādītētījā fokusētā reklāmā, ka būs iespējams saprast, kurš tagad Rēzekne skatās televizoru, un tieši viņam palaist pizzērijas Rēzekne reklāmu. Tas arī pizzērija būs ērtāk. Lūk, bet nu, mēs atkārt no tēmas. Tad otrs ir šis zvanu centrs klientu apkalpošanai. Man bija ļoti interesanti sarunas ar vairākām pašvaldībām par šo tēmu, un būtība ir tāda. Iedomājieties, cik tas būtu ērti. Piemēram, 3333, 4 par numurs, un jūs jau pašvaldības iedzīvotājs uz to pazvanot, var uzzināt, no kas sastāv viņa apsaimniekotā rēķins, var pieteikties pie domas izpilddirektora uz tikšanos, pilnīgi jebkurš jautājums. Tas ir iespējams. Tāpat arī, piemēram, reģistrācija slimnīcā. Mēs arī zinām, ka vienmēr slimnīcas vai poliklinikas
ciest numurs nevar sasmanīt, tad mēs esam tie, kas to var paņemt uz sevi, ja nepietiek resursi vai vienmēr ir rindas, tad mūsu darbinieki to var atbildēt. Mēs šādā veidā apkalpojam vairāk kā 50 klientus, un jāsaka, ļoti daudz klienti ir apmierināti, un principā viņi saka tā, ka par 30% pieaug zvanītāju skaits. Jūs zināties, kas tas ir par ciparu? Un tas tikai tāpēc, ka līdz šim tie cilvēki zvanīja un nesaprot. Jo jums ir tik cilvēki, cik ir, kas atbild uz telefonu. Mums viņi ir 200. Un viņi visi ceļ, un viņi nesaprot. Nu, mums ir kompēc, mums vieglāk aizvietot nekā jūs eivā. Ja? Tā kā par 30% vairāk ir klientu zvanu uz konkrētu iestādi, ja viņi paņem ārpakalpojumu. Protams, šis pakalpojums nav ļoti lērts un vispār sākas apmēram no 500 eiro mēnesī. Un te ir būs speciāls piedāvājums, ko mēs jau tad, piemēram, ar kādu no jums varētu izdomāt. Bet tas varētu darīt jebkādam apsaimniekotājam, slidnīcai, vietas par tūru pašvaldībai, pieteikties atbildēt jebkādu. Plus, mēs apstrādājam arī e-pastus, varam sarunāties jūsu vārdā caur Skype, čatā, pilnīgi jebko, kur jūs redziet, kur jūs varētu aizvietot, vai jums nepietiek kapacitātes, mēs to varam darīt. Lūdzu, vienkārši uzrunīt pēdējais, lai grūti runāt, ja jūs arī runāt visu. Un tad pēdējais, kas arī varētu noderēt, tā ir dokumentu digitalizācija. Noteikti jums visiem uzņēmumos ir pilns ar līgumiem, kas ir papīra veidā, bet kuriem varbūt ir jāglabājas ilgāku laiku. Tad to, ko mēs varam darīt, tad par 4 centiem par lapu mēs to varam pārvērst elektroniskā formā, ielikt tieši lai šis līgums pēc noteiktiem identifikātoriem ir pēc tam viegli atrodams tieši jūsu programmās, grāmatvedības programmās vai jebkādā citā programmā. Un šis arī ir ļoti efektīvs pakalpojums, un piemēram, no lielākie klienti mums ir bankas, kurām ir hipoteku līgumi pa 20 gadiem, un skaidrs, ka tie līgumi ir jāglabā. Un padomājot, ja jums arī, piemēram, ir kaut kādi arhīvi, kuri jums atbūt labājas un jāglabā papīra formā, tad vienmēr ir jāgat to pārvērst elektroniskā, jo tas ir daudz drošāk. Paldies par uzmanību. Cikos ļoti ātri, ja ir kādi jautājumi esam gatavot. Vēl viens komentārs par dokumentu digitalizāciju. Ja jūs panāksiet, ka valsts kontrole un knapsniem pretī šo digitalizēto dokumentu, tad mēs sāksim to darīt. Kamēr jums jākot? Nē, mēs kopējam nu, tādas kaut kādas dokumentiem. Kā ir vēl kāds priekšlikums?